Šīs ir pieci. Un šodien pie manas viesos psihoterapeite, arī geštaltterapeite Dace Caica. Labrīt, Dace! Labrīt! Labrīt! Un šīs dienas tēma mums ir mazie agresori pirms skolas vecumā. Tas tāds interesants un jauks nosaukums reizē, manuprāt. Kādēļ tas pirms skolas vecums tiek tā, nu, varētu teikt, īpaši iedalīts? Jo jūs teicāt, pēc tam jau sākas citas problēmas. Nu, tā jau ir. Mazie agresori, ak, Dievs, kā skan tik šausmīgi, bet reizēm viņi tiešām tādi izskatās un tā arī uzvedās. Un es personīgi dievinu mazo visādas izpausmes, to klasiku, kad veikalā, piemēram, metās zemē vai kaut kādā publiskā vēlams vietā, ja tie mazie saucamie, nu, 2-3 gadnieki. Nu, 3 gadnieki faktiski tā vairs nedara, bet 2 gadnieki tā dara. Viņi nokrīt zemē un viņi kliedz un viņi mēģina panākt. Un es vienmēr skatos un es apskaužu, kaut mēs tā varētu lielie. Ja? Nepaklausīgs bērns un parasti to visu nokstāja tikai un vienīgi vecāku kļūda audzināšanā. Vai tā ir vai tomēr arī kaut kādas rakstura izpausmes un vecāki cenšas darīt visu, bet tomēr tas bērns ir tāds, kāds viņš ir? Ei, nu sazini, katrā gadījumā tas ir kaut kā atšķirīgi nepaklausīgs bērns, bet bērnam tak jābūt arī nepaklausīgam, man gribas teikt tā, ja? Nu, protams, ka jāskatās, ir kompleks tā visa situācija, ko nozīmē nepaklausīgs, ja viņš kādreiz saka nē, ja, piemēram, divgadnieks, viņš ir nepaklausīgs, tātad 24 stundas diennaktī, ja, viņš saka, ka nē, viņš šito neēdīs, viņš zobus netīrīs, viņš pidžam nevilks, ja, viņš vispār neko nedarīs, ja, tātad uz jebko, ko piedāvā vecāks, viņa vecums paredz teikt nē, jo tādā veidā viņš demonstrē savu tādu neatkarību, viņš pārbauda arī vecāku robežas un tādā veidā notiek tā dabiska augšana. Kā, es neteiktu, ka tā ir, nu tas izskatās kā nepaklausība un tas pat tiešām ir ļoti grūti vecākiem, ja, vispār jebko panākt, paspēt kaut kur laicīgi saģērbties, ja, vai izbraukt, ja, noteiktā laikā, tas ir grūti, bet vai tā ir nepaklausība? Bērniem ļoti vēlams ir mācīties un arī mācīt, kā tās dusmas tādā adekvātā veidā izpaust, ja. Ja mamma regulāri tur met priekšmets pa gaisu, sviež tur kaut kādas, es esmu dzirdējis, ja, kad met augļus pret sienu, ja, tad, kad viņi ir dusmīgi uz tēti. Ja. Loģiski, ka bērns to skatās un tā teikt, savos atmiņas failos ieraksta kā tādu, nu, normālu dusmošanos. Ja es esmu dusmīgs, tad es mētāju priekšmets. Tā dara mana mamma, tas ir normāli. Un mēs citreiz dusmās, nu, neaizdomājamies, varbūt, ka lai arī tas mazais ir otrā istabā, viņš visu dzird, viņš jūt, un tā kā par to arī vajadzētu domāt, kā mēs paši dusmojamies. Nu, labi, mums ir gadījums, ka mājās bērns ir eņģelis, un bērnu dārzā saņemam zvanus no audzinātājas, ka kauslis. Kā tas var būt mājās, taču tiešām viss kārtībā. Nu, mēdz būt arī otrādāk, ka mājās iet viss pa gaisu, ja, ka liels mākslinieks ir mājās un dārziņā ir eņģels, tā arī var būt. Par to pirmo gadījumu, nu, te jau varētu tā fantazēt, kas tur īsti ir, varbūt skaidrāk saprunājoties ar mammu vai ar mazo. Nu, viena no versijām, kas varētu būt, ka, nu, mājās viņam ir jābūt kā eņģelim, ka viņam neļauj tur ārdīties un, nezinu, mēdīties un bļaustīties. Varbūt, viņam, varbūt vecāki ir paši stingri audzināti un arī viņi saka tā, es, ja tu labi uzvedīsies, tad tu dabūsi to un to, nu, izplatītākā frāze, ja, kā mēs ar viņiem tur caur šantāžu varam dabūt jebko, ja, tātad, ja tu būsi paklausīgs bērns, tad tu dabūsi multeni, tu tev ieslēgši, ja. Vai arī, nu, tādā veidā ietekmējot, nu, un panākt to, ka tas bērns mājās tiešām ir kā eņģels, un tad viņš visu ko var dabūt, bet kaut kur un kādreiz taču ir arī jādusmojās, un tad aiziet uz bērnu dārzu, un tur tad arī var gan izskauties, gan izgrūstīties un izbļaustīties. Un, ja ir otrādāk, tad mājās tas viss tiek izdarīts, un bērnu dārzā nav nepieciešamības. Jā, tā, ja? Jā. Kas ir labāk? Ei, nu, sazini. Es gandrīz vai laikam par otro variantu, ja tā. Bet
Dace, tagad ļoti, ļoti aktuāli atkal ir, nevis atkal, bet tagad tiešām ir aktuāli, ka bērns vislielāko savu brīvo laika daļu pavada telefonā, piemēram, vai planšetē. Un tur arī tas viss paliek. Un kā ir ar dusmām un šādām vietu tehnoloģijām? Jā, viņas iet roku rokā. Vecāki, es domāju, šobrīd māja ir galva, varbūt pagriež skaļāk. Bet jā, ja nopietni, vasara ir tas laiks, kad labi, ja ir lauku mājas, kur var aizbraukt un kur var ārā kaut ko darīt, bet ļoti liela daļa bērnu, un arī lietainā laikā, kas ir lauku mājās, bet ņem šīs planšetes rokās un telefonus un spēlē spēlītes. Un atliek tikai pateikt, kad laiks ir beidzies, pietiek. Liekam nos telefons, tā bērns ir dusmīgs, viņš ir ļoti neapmierināts. Un šai neapmierinātībai jāatzīst, kad ir dažādas pakāpes. Ir bērni, kas padusmojās, varbūt tur apvainojās un aiziet uz savu istabu un kaut ko dara citu. Ja? Tā kā spēj pārdzīvot šādu tādu nu, frustrāciju, kā mēs sakam. Un ir bērni, kas ļoti ilgi dusmojas un viņi nevar attiet. Ja? Un šajā gadījumā ir nu, vērts varbūt aizdomāties, ļoti nopietni aizdomāties, ja? Vai nav atkarība no vietāruņu lietošanas. Un es uzskatu, ka vecākiem noteikti ir jāierobežo laiks. Ja runājam par mazajiem, nu, no tiem 2 līdz 5 gadiem, vairāk par pusstundu dienā, tas ir ļoti daudz, ja ilgāk par pusstundu nevajadzētu atrasties pie šīm ierīcēm, lai arī, lai cik ērti tas nebūtu vecākiem, ja. Tā kā jau tagad ir tāds populārs viedoklis, ka tas telefons ir kā aukle, ja, planšeta kā aukle, ka iedodam bērnam rokās, un viņš ir nodarbināts, kolosāli multeni izklaidēts, un vakars ir brīvs, tā teikt, un ir daži, kas dragā pie tiem telefoniem stundu, divas un tā tālāk. Un bērns nekad neteiks, viss paldies, mamīte, es ilgāk nespēlēšu, jo to varbūt vēl varētu sagaidīt 5. stundā, ja? Bet kad es varu palikt atkarīgs, ja? Es ilgāk nespēlēšu, tā bērns nekad neteiks, un tā ir mūsu vecāku kompetence pateikt. Nu, pietiek, ja, tagad darīsim to un to un piedāvāt kaut ko arī vietā, ja, vai, nu, aiziesim, nezinu, ogot vai uzspēlēm badmintonu vai, nu, kaut ko, kas mazajiem varbūt piemērotāks, ja. Nu, kaut kā pārslēgt to uzmanību, lai to dusmu lēkmi mazinātu, ja, jo dusmas būs sasodīts, ja, tie, kas, mēs jau arī, kas savus spēles kaut kādas spēlējam, ja, protams, kad ir dusmas, kad tiek atraukts, bet kaut kā uztaisīt tādu pārēju, lai nav tik ļoti satraucoši tā telefona atņemšana un vecākiem ir jāturāts vaļā par šo. Mūsu bērns dara pāri citiem, bet neapzināti. Viņam liekas, ka citiem nesāp un ik pa laiku nu, nevar īsti kā atstāt kādā kompānijā, jo pēc tam nāk sūdzības, man tur iesita, man tur izdarīja to. Bet tu īsti viņam nevar kā ieskaidrot, kad nedrīka sāp. Mm-hmm. Kādēļ tā? Jā, interesanti, cik vecs nav rakstīts? Nē, mums ir, nu, bet tā kā mēs runājam par pirms skolas, nu jā, tad noteikti. Pieņemsim, ka jā. Tajā vecumā. Jā, tās ir tādas situācijas, kas vecākiem sagādā ļoti daudz raizes. Es zinu vecākus, kas ir pilnīgi līdz asarām, ja, ka mēģina izvairīties no ciemos iešanas, jo ir tik nērti, liekas, varbūt ir, nu, kauns tas ir mazākais, ja, par savu bērnu uzvedību citreiz ir tā, ka ir, nu, tādas bāžas iekšējas un tiešām bail, varbūt ar viņu kaut kas nav kārtībā, varbūt viņš nav normāls, man saka mammas, ja, bet lielāko ties tām bažām nav pamata, jo bērni mācās kontaktēties, un kad viņi satiekās ir sevišķi, ja runa iet pa tādu, nu, 3-gadnieciņu, varbūt, kurš vēl nav bērndārzā gājis, ja, varbūt pat, ja ir gājis vienalga. Bet parasti ir tā, kad pirmais gads bērndārzā, kad paiet, viņi tur izkaujās, izgrūstās, ja, un tiešām kaujās uz nebēdu, arī tādi ļoti tādi labi bērniņi un tāds, un mājās nekad neviens neko tur viņam nav skaļu balsi pacēlis, ja, iet un grūstās uz nebēdu, un viņiem ir jāgrūstās, jo viņi tajā, kā viņi kontaktējās, viņi mācās izpaust dusmas, viņi paskatās, kā tas dusmais, aha, viņš skrien virsū ravais drēbēm, es arī pamēģināšu, ja es parāvais drēbēm skatos raud, ne, laikam nav riktīgi, ja, un viņi tādā veidā paši izsecina, ja, un dārziņā
tur ir, jā, mamām grūti ir no rīta aizvest, redzēt, kā viņš raud, bet tā ir bērniem kolosāla skola, vienalga, kāda ir audzinātāja, pati audzinātāja liekas galīgi garām, ja vienalga, viņi tajā savā sulā visu, ko iemācās, un parasti tā grūstīšanās diezgan ātri arī beidzās. Nu, ja tas turpinās, tad ir jāskatās sīkāk, varbūt, kas tad tur notiek tam bērniņam tajā dvēselē, varbūt mājās kaut kāds sasprindzinājums, varbūt, nu, jebkas varbūt, vecākiem arī dažādas situācijas, kas šķirās, kas pracās, kam kredīt vai vēl kaut kas. Tas sasprindzinājums, viņš gaisā ir, bērns to jūt un bieži, nu, visbiežāk par to nevar tā parunāt. Vecāki ir, kas, es zinu, kas nāk un, nu, mēģina bērnam kaut kā paskaidrot, ka mēs tēti šobrīd strīdamies un kaut kā mēģina cilvēcīgi paskaidrot, ka tas varbūt kādreiz beigsies un tā, ja. Un tad, lai arī, nu, visā dzīvē varbūt, un tie mazie, pat ja šķiet, ka viņš neko nesaprot, viņi ļoti daudz saprot. Ar viņiem var runāt, un, protams, viņiem saprotamā valodā. Bērns dusmojās, un viņam ir tendence dusmās paslēpties, vai gribas aiziet kaut kur prom, un varbūt pat aiziet no mājām. Un, nu, labi, mums tā ir mazliet citādāki aktuālie notikumi bijuši, bet tāpat tās bērns, jā, cenšas aiziet prom no, pavisam no vecākiem, nu, jau par tā, ka lai viņš pat grib izraisīt to, lai viņu meklē un lai nožēlo, ka viņš patiesībā nebija vainīgs. Un, nu, šo situāciju lūdzu raksturojiet. Nu, es varētu komentēt tā, ka tas ir tāds veids, kā var pievērst uzmanību, likt raizēties un sajust, ka mani tiešām mīl, pat tiešām mīl. Ja? Ja es pazudīšu, tad viņiem visiem būs slikti. Man liekas, mēs visi tā bērnībā esam domājuši. Es tagad nomiršu, un tad jūs visi redzēsiet. Ja? Nu, bet ja nopietni, nu, tas ir, jā, tāds pamani mani. Pasaki, ka tu mani mīli, es domāju tā. Ikreiz, kad mans ir atrasts vai atradies, es domāju, kad ir noteikti šī situācija jāpārrunā un jāizdomā kopīgi nākamreiz, kad tu būsi dusmīgs, ko tu vari darīt, ja? Izrunāt to, ko tu vari darīt. Tāpat arī, ko tu nevari darīt, vai ne? Jā. Ko, tā kā, jā, tomēr nevajadzētu. Nu, jāskatās, ir pirms tās pazušanas, es jau vienmēr tā saku, kad interesanti, kas bija soli pirms, ja? Pirms viņš aizgāja noslēpties, kas īsti notika, par ko bija tas strīds, ja? Ko viņš grib pateikt ar savu uzvedību, nu, tas tā vienmēr ir fonā. Skatoties, cik liels bērns, cik viņš var arī par to pastāstīt. Ja, teiksim, viņu atrod un buču un mīļo un atvainojas, kāpēc, lai viņš neslēptos, ja nākamreiz brīnišķīgi paņēmiens, kā var to dabūt gata. Nu, un, jā, tā es varētu komentēt. Dacī, jums bija tāds lielisks rezumē par šo visu tēmu. Vispār to, par ko mēs šodien runājam, varētu vienā teikumā pateikt un punkts. Un tas teikums, teiksim, nu, manā sirdī tas teikums skan tā, vai tu mani dzirdi, vai tu akceptē to, ko man vajag. Ja? Ja mēs iztēlojamies tāds mazs bērns, kurš vai nu slēpjās, vai met priekšmets pa gaisu, vai kaut kādas histērijas tais, ja? Jautājums ir, ko viņš grib pateikt, ja? Ko viņš grib īstenībā pateikt, kas ir tā viņa aktuālā vajadzība, kura varbūt nedrīkst viņa izskanēt, vai kaut kādu iemeslu pēc viņš nevar to noformulēt, pateikt ar vārdiem, vai parādīt, vai, nu, un tad viņš mēģina to dabūt, ar uzvedību vai ar, ja vēl nesadzird trakošanu, tad arī ar slimošanu, ja. Nu tā. Tā kā teiksim biežāk tiem saviem mazajiem un arī lielajiem, vienalga, kaut viņiem jau 50 gadu, ja klausās mammas omītes, tad teiksim, ka mēs viņus mīlam un no visas sirds un jo biežāk, jo labāk. Un tas nav banāli, tas nav stulbi. Pat ja mums mamma to neteica, mēs to varam teikt saviem bērniem. Tu klausies 5 LV.